Nu, principā, mēs pēdējās spēles, kuras trīs esam zaudējuši, mums ir pietrūcis pavisam nedaudz. Pavisam nedaudz viens solīts, ar ko atšķirās ļoti laba komanda no vidēja līmeņa komandas. Un tieši runājam par to, ka mums šodien jāliek tas solīts klāt, ka to fortūnu mēs nopelnam ar smagu darbu treniņos. Un dažādu apstākļu pēc atstājam mājās, un dažu dēļ darba netika līderi. Varbūt tas liks sarosīties tiem, kas varbūt nav ikdienā tik liela līderi, bet šodien pirmā spēle bija sezonā tāda, kur es tiešām izbaudīju spēli. Es jūtos lepnis pa jebkuru spēlētāju, kas šodien izdarīja visu laukumā. Katrs pa katru krita. Var būt kādā mirklī vairāk vai mazāk kaut kur tiesnes nošilu, bet tas, principā, tiesneša darbs ir tāds darbs, ko es vienmēr viņam saku tā, ka tas faktors, ko mēs nevaram ietekmēt. Tā īsti. Grūti jau savaldīties brīžiem, bet tas nav ietekmējums faktors. Bet kopumā es esmu ļoti apmierināts, ļoti pateicīgs čaļiem par lielu darbu padarīt. Un ko neizdarījām vakar, to izdarījām šodien. Diezgan tāda asumiem bagāta spēle, noteikti. Tāda pašaizliedzīga par katru laukumu centimetru. Protams, gaidījām no Lielvārdes, kad viņi varbūt spēlēs kā otrais numurs un strādās vairāk uz tādiem pretuzbrukumiem. Noteikti tas ir mūsu uzdevums arī bija spēlēt ar tādu lielāku bumbas kontroli. Kopumā par spēli, tad diemžēl to spēli izšķīra. Spēle nevienādos sastāvos. Paši arī, praktiski mēs, ja nemaldos, no četriem vārtiem trīs guvām vairākumā. Līdz ar to, jā, nu vienādos sastāvos tā spēle atlaust Lielvārdes vārdus bija diezgan sarežģīti un grūti. Protams, arī Jānis Salcevičs vārtos parādīja teicamu sniegumu. Tā kā, bijām iespējams pelnījuši kādu punktu, jā, tur pie 4-1 noteikti stabili kontrolējām spēles gaitu, bet tas viens noraidījums 5 minūšu, jā, tiemžēl iedeva tādu papildus bonusu Lielvārdei, divi gūti vārtu vairākumā, un pēc tam jau uz tādu enerģiju Lielvārdu turpināja savu iesākto un beigās noveda arī līdz uzvarai. Rezultāti 1-4 bija vēl ticība savai komandai, ka var šo maču pacelt? Pilnīgi noteikti. Pie 1-4 noveda mazākums, disciplīnas trūkums, kas mazās dažos brīžos, kā es teicu ģērbtuvē, ja divas minūtes nopelna spēlētājs, ja glābi epizodi, tas ir viens, bet ja spēlētājs nopelna divas minūtes uzbrukuma zonā, tad tas nav pieļaujami. Tas ir tādas mazās lietas, ko nenokoncentrējās un nesavaldās, nesavācās. Un uzsvēru, ka trešajā periodā bez disciplīna augstākajā līmenī, lai mēs noturētu. Un, jo tiešām kuršiem ir labs tas vairākums, tur ir laudas spēlēt, kas var iemest, kas var atdot tās piespēles. Un izvērījāmies no 2 minūšu noraidījumu un es teicu, ka pirmo iemetīsim, aizsam gals būs vaļā un aizies. Nu, diemžēl nesanāca 5-5, bet arī mums tas vairākums šodien aizgāja par laimi. Un ļoti lielu pienesumu, protams, nesā Dināru Vaitaišu pie iesaistīšanos. Jā, mēs jau runājām, kad ir jāspēlē ar enerģiju un tā enerģija sadalās divās lietās. Viens ir tas, ka tu esi pozitīvi uzlādēts, ka tu cīnies divcīņās, tu bloķē metienus, tu kusties uzbrukumā, bet tā otra enerģija, kad tev mazliet aizkrīt klapis ciet un tad katru bumbu tu vēlies dabūt un arī, kur mēs tur noraidījumu dabūjām, ja nemaldos pie rezultāta 4-4, kur runājām arī spēles sākumā. Ģērtuvēs, kad mēs noteikti nedrīkstam noraidīties un arī pat mazo sodu uztaisīt pretinieku laukuma pusē, tad, diemžēl, mazliet karstās galvas mums atkal atnes vienu 2 minūšu noraidījumu, ko Lielvārdu lieliski realizēja. Vai nebija kādu brīdi doma pāriet uz divām maiņās? Mēs jau spēles beigās jau mazliet arī sākām tur pāriet divās maiņās, bet es neuzskatu, ka tur trešā maiņa kaut kur krist ārā, jo trešajā maiņā tāpat spēlē arī Ingars Jansons un Miķels Krums tāpat arī jaunie spēlētāji pietiekami labi parādīja sev. Diemžēl Ralfam Polim mazliet gadījās atkal satraumēt to savu lausto kāju iepriekš un Madars iesaistījās, bet Madars arī iesaistījās pietiekami labi. Tā kā es domāju, ka tās trīs vai uz divām maiņām pāriet, es domāju, ka mēs baigi neko nebūtu ieguvuši. Visas trīs maiņas nospēlē pietiekami stabili. Var teikt, ka arī disciplīna deva zināmā mērā panāku, jo disciplīna arī viņus pašus, ticamāk, arī ir.
pilnīgi noteikti. Es tā varu teikt arī par tiem trīs zaudējumiem iepriekš, kur mēs trešos periodus izlaižam. Tā ir disciplīna, tā ir tās mazās nianses, sīkās nianses, kuras mēs nenokoncentrējamies vai spēles karstumā palaižam garām. Un tajā brīdī, protams, pretinieks ir ļoti meistarīgs, viņš realizē tos momentus. Divu rezultatīvāko spēlētāju iztrūkums šodien, vai tu saskatīji nākamo līderu varbūt komandā šodien, kas var pavilkt komandu grūtos brīžos? Ziniet kā, es teikšu tā, mēs esam pieteikuši jaunu komandu. Ļoti ar ļoti lielu perspektīvu nākotnē. Un šogad, ja mēs gribam paveikt lielus darbus, tad mums ir jābūt, nav jāmeklē varbūt atsevišķi līderi, bet mums jābūt kā vienam veselam, un mēs tikai kopā varam izdarīt. Ja mēs izdarīsim katrs savu noteikto darbu, katrā mirklī laukumā, un katram ir sava loma komandā, nav visiem jāmet, nav visiem jādod piespēles, varbūt melnais darbs arī vēl svarīgāks nekā tas, kas iem. Un ja šodien tas viss strādāja, salikās, mēs tiešām strādājam viens pa otru, kritām bumbām priekšā, nepazaudējam spēles pavidienu vairāk vai mazāk, un līdz ar to tā spēle. Fortuna pagriezās pozitīvi, mēs tiešām novadījām līdz beigām. Es esmu priecīgs par uzvaru.